Rail Baltica projekts Latvijai dos jaunu Eiropas platumu sliežu dzelzceļa līniju, pa kuru pasažieru pārvadājumu maksimālais ātrums ir paredzēts līdz 249 km/h. Ministra kabineta noteikumi nosaka, ja vilcienu kustības ātrums ir lielāks par 140 km/h, tad autoceļi, velosipēdu ceļi un gājējceļi nedrīkst krustoties ar sliežu ceļiem vienā līmenī. Tādēļ Rail Baltica sliežu šķērsošanai ir izstrādāti dažādi risinājumi ar divlīmeņu šķērsojumiem. Lai cilvēki droši un ērti nokļūtu savā gala mērķī, tiks būvēts gājēju pārejas un tuneļi ar uzbrauktuvēm, liftiem, kāpnēm, gājēju, velosipēdistu un cilvēku ar īpašām vajadzībām ērtībām. Ir padomāts arī par drošu savvaļas dzīvnieku pārvietošanos, paredzot dzīvnieku pārejas, ņemot vērā to migrācijas ceļus un paradumus. Autoceļu, upju un citu dabas objektu šķērsojumiem paredzētu pārvadu, tuneļu un tilti. Ir paredzēts arī veidot rokšņu sienas vietās, kur blakus dzīvojamām ēkām atradīsies dzelzceļa līnija un ir nepieciešama pretrokšņu pasākumu. Rail Baltica dzelzceļa trasa visā tās garumā no ovām pusēm būs nožogota ar žogu. Šāda pieeja drošības apsvērumu dēļ norobežojot visu dzelzceļa līniju, Baltijas valstīs tiks izmantot pirmoreiz.